un iet, tāpēc daudz svarīgāk par šīs valdības krišanu ir tas, kāda būs nākamā. Un vai tā spēs paveikt tos darbus, ko nevarēja līdzinējā. Par to vairāk Odīte Krenberga. Labvakar, Odīte, vārds tev. Jā, sveika, Laura. Labvakar, skatītāji. Lai gan lemdota straujuma demisionējot šodien sacīja, ka valsts esot atstāta labā stāvoklī, ir tomēr ļoti daudz darbu, kur ir nepieciešama enerģiska valdības rīcība. Jāvirza uz priekšu iestrēgušās reformas, izglītības, veselības, pašvaldību jomās. Ir vajadzīga skaidrība par to, ko darīt ar skolotāju algām, neefektīvām skolām un slimnīcām, kā panākt pašvaldību apvienošanos. Tas ļautu liederīgāk izmantot valsts un pašvaldību naudu. Tomēr tie visi, jāsaka, ir politiski sprādzieni bīstami darbi, un tādēļ valdībai būtu jāspēj uzlabot arī visai pabojātās attiecības ar sociālajiem partneriem Latvijas darba devēja konfederāciju, Latvijas brīvo arotbiedrību savienību, un jālemj arī, kā veiksmīgāk virzīt uz priekšu ekonomiku. Jo, lai arī eksports ir plusos, un tas šobrīd mums ir vienīgais ar pluszīmi Baltijas valstīs, tomēr ekonomikas izaugsme bremzējas. Palīdzēt varētu Eiropas fondi, taču tiem, diemžēl, netiekam klāt, jo ir virkne ministrija, kā piemēram izglītības, vides, ekonomikas, arī satiksmes ministrija, kur ministri pat nav panākuši to, ka tiek pieņemti fondu apguvēja nepieciešamie valdības noteikumi. Līdz ar to lēš, ka Eiropas nauda kavēsies un nākamgad Latvija pat var pazaudēt 159 miljonus no Eiropas finansējuma, kas paredzēts Latvijai. Gāzes tirgus atvēršana, beidzot likvidējot Krievijas Gazprom monopolu, ir viens no svarīgajiem lēmumiem, kur jaunajam premjeram ļoti nozīmīgs būs pašu partijas atbalsts. Un lūk, ko par to mums ekskluzīvā intervijā šodien sacīja aizejošā premjere. Lūdzu, video. Tagad iet gāzes tirgus liberalizācija. Būtu ļoti labi, lai pieņemtu līdz aprīlim nākošā gada, lai būtu 1 gads pirms liberalizācijas. Tas ir jāpieņem. Tur ir vajadzīgs liels atbalsts, lai ietu uz priekšu tā, kā valdībai tagad pieņemts. Jūs saprotat, ir tiešām adventi. Kas jums liek domāt, ka nākamajam premjeram, ja tas būs, piemēram, Kozlovska kungs, būs lielāks partijas atbalsts nekā jums? Es eju Saeimā, un tas, ko es esmu teikusi jau partijai, ka ir ārkārtīgi svarīgi, lai frakcija saprot to. Un tas ir mans pienākums, būs sēdēt frakcijā. Bet vai viņi to sapratīs, ja viņi līdz šim to nesapratīs? Jā, es domāju, ka soli pa soli mēs iesim uz to. Jo jābūt premjeram, frakcijai un valdei vienotiem. Jābūt vienotiem izpratnē, jārunā un jāmeklē risinājumu tām lietām, kas ir vajadzīgas atrisināt. Citādi mēs ļoti sadrumstaloti. Un jūs ticat, ka tā būs? Tas būs grūti, bet uz to jāiet. Citādi es neredzu nākotni vienotībai. Jā, ņemot vērā to, ka straujuma no amata neaizgāja ne opozīcijas, ne koalīcijas partneru dēļ, bet tas, ko mēs redzam, drīzāk izskatās pēc tā, ka būtībā premjeras partija Vienotība ir pati gāzusi savu valdību. Arī nākamās valdības liktenim ļoti būtiski būs tieši tas, kā Vienotība izturēsies pret savu nākamo premjeru, lai kurš tas arī būtu. Laura? Paldies, Odīte, par šo kopsavilkumu. Kā jau minēja man kolēģi Odīte Krenberga, lemdota straujuma